Re, viss ēters ir te! Bez skaidriem aprēķiniem un neraugoties uz vairāku pušu iebildumiem, Saeima novalsojusi par grozījumiem likumā, kas paredz vairāku privātu skolu uzturēšanu no pašvaldību budžetiem. Līdz šim pašvaldības finansējušas privātu skolu uzturēšanu vien izņēmuma gadījumā, ja šī skola piedāvā tādu mācību programmu, kādas pašvaldības skolās nav. Pašvaldības savienība lūdz valsts prezidentu likuma izmaiņas neizsludināt. Vairāk ziņas stāstīt Vitāna Strate. Privātās izglītības iestādes kalpo kā alternatīva pašvaldību skolām, un to audzēkņu vecāki par bērnu skološanu arī maksā. Neizpratni tāpēc raisīs nesenais Saeimas balsojums, kurā ar Nacionālās apvienības, konservatīvo un daļas opozīcijas balsīm atbalstīta privāta skola finansēšana no pašvaldību līdzekļiem. Un ar to vietvars nav mierā. Īpaši vēl tāpēc, ka iepriekš šis pats priekšlikums ticis noraidīts Saeimas atbildīgās komisijas. Sēdē. Pašvaldības savienība valsts prezidentu lūdz likuma izmaiņas neizsludināt. Finanšu ministri iebilda, ka lūdzu, kāda ir ietekme uz pašvaldību budžetiem. Nevienā aprēķina nebija. Bija tikai vēlme virzīt uz priekšu grozījumus, kas dotu iespēju privātajām izglītības iestādēm mainīt šo statusus un pieprasīt finansējumu skolu uzturēšanai. Līdz šim pašvaldības iesaistījušās privātu skolu finansēšanā vien izņēmuma kārtā. Ja izpildās vairāki nosacījumi, piemēram, privātu skolai piešķirt sabiedriskā labuma organizācijas vai sociālā uzņēmuma status, un tā piedāvā tādas mācību programmas, kādas pašvaldību mācību iestādēs neīsteno. Atsakoties no prasības pēc atšķirīgām programmām, tagad būs obligāti jāfinansē visas privātas skolas, kurām ir sabiedriskā labuma organizācijas vai sociālā uzņēmuma status. Kopumā, man liekas, ir ļoti pareizi atbalstīt arī šo un cits starpā tā proporcija privātajās izglītības iestādēs, par ko viss ļoti uztraucas, ir aptuveni virs vidējā vai vismaz optimālā līmenī, jo privātajā sektorā kaut kā cilvēks saprot, ka nauda ir jāizlieto efektīvi, tā kā tur arī nav tādu bažu, ka būtu uz vienu skolotāju, piemēram, 3 vai 4 skolēni, kā mēs redzam pašvaldības skolās. Šī nesot joma, kurā iespējams gūt lielu peļņu, tāpēc bažām par privāta biznesa finansēšanu no pašvaldību kabatas nesot pamata. Tomēr jāvērš uzmanība, ka ministres ārštata padomniece Zane Ozola pārstāv privāta skolu Patnis un viņas vīrs Jānis Ozols ir ministres padomnieks juridiskajos jautājumos. Absolūti noraidu jebkādas spekulācijas par manām interesēm. Jā, man ir divi padomnieki, viens ir ārštata, kurš nesaņem atlīdzību, un otrs, kas ir saistīta ar vienu privātu skolu, bet šī privāta skola nav sociālais uzņēmums, līdz ar ko nekādā veidā nav attiecinām uz šiem likuma grozījumiem. Bet cik skolu finansēšanā pašvaldībām būs jāpiedalās? Uz šo jautājumu ministrija atbildes nav. Turklāt to noskaidrot nav viegli. Valsts ieņēmumu dienesta sabiedriskā labuma organizāciju datu bāzēm atrod 3 organizācijas, kam ir šis status un kuras kā nodarbošanos norādījušas izglītību. Bet neviena no tām nav privāta skola. Privātās mācību iestādes, kuru dibinātājs ir kāda sabiedriskā labuma organizācija, acīm redzot, norāda citus darbības virzienus. Un tātad šo privātu skolu patieso skaitu varētu uzzināt, vien zvanot katrai atsevišķi. Arī Labklājības ministrijas sociālo uzņēmumu datubāzē ir atrodamas vairākas privātu skolas. Vitāna Stratēnis Kupčs, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.